Labdien, skatītāji! Šodien ar diviem Eiropas parlamenta jaunievēlētajiem jaunu deputātiem runāsim par aktualitātēm jaunajā sasaukumā, par amatu sadalījumu jaunajā sasaukumā un iespējamo vairākumu. Šodien te mums ir ciemos Sandra Kalnieta no jaunās vienotības un Ivars Ījabs, kas pirmo reizi pārstāvēs Latviju Eiropas parlamentā. Tad uzreiz es gribētu sākt divas lielākās grupas, kas līdz šim veidoja vairākumu Eiropas parlamentā, IPP un sociāldemokrāti, tagad ir zaudējuši to tradicionālo vairākumu pēc ļoti ilgiem gadiem. Kā jūsuprāt, tā galvenā mācība vai tā ziņa no vēlētājiem, ko viņš gribēja nodot, vai tas tomēr nav tik dramatiski un par to nebūtu jāstraucās par tiem, kas bija vairākumā? Pēc savas pieredzes es varu teikt tā, ka apmēram ik 20 gadus Eiropā notiek kaut kāda politisko spēku pārgrupēšanās. Vai nu tur ir liela nemiera, vai pēkšņi nāk zaļais vilnis. Nu, šobrīd arī mēs atrodamies tādā pārmaiņu periodā, bet nekas arī tik dramatisks nav noticis. Jo vairākums jau nav aizgājis ne galēji labējiem, ne galēji kreisajiem. Vairākums šobrīd veidojās no četrām tomēr tradicionālām partijām, es teikšu, kas ir orientēts kā Eiropas Tautas partija, sociāldemokrāti, tad liberāļi, kas tagad saucās atjaunotne. Renew Europe, kas latviski droši vien būtu Eiropas atjaunotne. Jā, jā un zaļie, kas arī jau ir sen uzskatām par tradicionālu partiju. Jā. Un zaļiem ir lielāka frakcija kā iepriekšējā, un arī atjauno Eiropu arī ir lielāka frakcija. Tā kā tās sadarbības platforma ar centriskajiem un pro-eiropeiskajiem spēkiem ir pietiekam plaša. Respektīvi, tas noskaņojums galvenais un pro-eiropeiskais noskaņojums vēlētāju vidu, jūsuprāt, nav mainījies? Nē, noteikti, un arī šis ir gads, kad šīs ir vēlēšanas, kad pirmo reizi pieauga vēlētāju skaits. Latvijā varbūt netik būtiski, bet dažās valstīs diezgan daudz. Kopumā šajās vēlēšanās piedalījās 200 miljoni un 40 miljoni nobalsoja par Eiropas Tautas partiju. Vai jūs gan pārstāvat citu grupu un citu partiju Eiropas parlamentā, jūs esat tikpat optimistisks vai jums tomēr nedaudz bažas? Tas, ka lielākais vairums Eiropas pilsoņi nav kļuvuši euroskeptiķi vai eirofobi, tas ir pilnīgi skaidrs. Jā. Skaidrs, ka no otras puses, protams, ka lielākā daļa šo pilsoņu tomēr vēlās kaut kādas pārmaiņas tieši pašā Eiropas Savienībā. Tādā ziņā tur, protams, ka arī šis jaunais sasaukums būs krietni politiskāks, tāpēc, ka, ja mēs paraugamies uz to, kas notiek šobrīd, proti Eiropas komisijas prezidenta izvēle, tas process pats par sevi būs sarežģītāks, jo vienkārši vairs nav tas komfortablais vairākums, kāds līdz šim ir bijis Eiropas Tautas partijiem, sociāldemokrātiem, bet kopumā pilnīgi pareizi šīs četras pro-eiropeiskās grupas, es domāju, ka strādās pietiekoši efektīvi visu atlikušo 5 gadi. Un ir vēl viens aspekts, kas ir svarīgs, ja, ka šīs pārmaiņas ir arī zināmā mērā paaudžu nomaiņa. Es jau tagad kā veca mēbele, bet skatieties, Ivars ir ienācis no jauna, bet parlamentā ir ienākuši, manuprāt, vairāk nekā 400 deputātu, kas ir pirmo reizi ievēlēti. Un tā ir ļoti liela pārmaiņa, pie tam viena liela daļa no viņiem pieder pie vidējās paaudzes, ja? Nevis pie vecākās, kā tas nu, jau iepriekšējā parlamentā iezīmējās šī lielā pārmaiņa, ka Eiropas parlaments vairs nav tā vieta, kur nozīmīgiem nacionāliem politiķiem, tā teikt, ar šiku beigt savu un bez liels piepūles beigt savu politisko karjeru. Sākot jau ar 2009. Gadu, arvien jaunāki un jaunāki cilvēki nāc iekšā, un arī uzdevumi kļūst nozīmīgāk. Jums jau no sevi nevajadzētu saukt kādā gadījumā par vecāko paaudzi. Es zinu, ka mums tajā Eiropas atjaunotnes politiskajā grupā ir virkne ar tādiem deputātiem, kas ir no 79. Gada. Tur jau proti, ka jau pirmo reizi, kad tik tieši vēlēts Eiropas parlaments, tad viņi jau tur bija. Ne? Paaudžu nomaiņa notiek tieši tā. Jā. Nedaudz vairāk par to vairākumu, cik tas būs stabils, mēs parunāsim vēl, bet tagad es gribētu tieši par Latvijas eiroparlamentāriešiem parunāt. Mums ir arī diezgan daudz jaunu deputātu. Jūs, Dace Melbārde, Ušakovs Amerikas, kuri līdz šim nebija pārstāvēti. Kā jums šķiet, jums būs iespēja sadarboties visiem deputātiem Latvijas vai tomēr, kā daudzas partijas ir teikušas pēc vēlēšanām, kā latviskās tā devētās partijas ir zaudējušās vietu vismaz vienu Eiropas parlamentā, jo tagad būs vairāk tā devēto prokrievisku no Latvijas puses. Vai jūs tam piekrītat, vai jūs negribētu tā dalīt?
Nu, laiks rādīs, bet jebkurā gadījumā es domāju, ka ar atsevišķiem politiskiem spēkiem mums būs ļoti grūti sadarboties, īpaši veselā virknē jautājumu, kas saistās ar drošību un tam līdzīgām tēmām. Tā kā tādā ziņā, protams, ka būs kaut kādas jomas, kur mēs varēsim pietiekoši viegli atrast kompromisu, bet es domāju, ka veselā virknē būtisku jautājumu sadarbības nebūs. Nu, tur droši vien ir jāskatās jau uz to, kā tas ir noticis iepriekšējos sasaukumos. Jā, no tajos iepriekšējos sasaukumos es teikšu tā, ka iepriekšējā sasaukumā mēs pieci, četri no vienotības un no Nacionālās apvienības zīle, mēs ļoti cieši sadarbojamies. Un faktiski, no tiem astoņiem deputātiem, kas mēs bijām, Latvijas interesēs tā konsekventi un intensīvi strādāja pieci deputāti, pie tam sadarbojoties. Un šajā ziņā faktiski situācija nav mainījusies, un man ir ļoti žēl. Nu, es vēl tā nevaru pateikt, ko šie divi jaunievēlētie saskaņas deputāti darīs, ja? Bet, nu, to laiks rādīs, kā Ivers teica, bet par Zanoks kundzi tur nav nekādu šaubu. Ja? Viņa atbalstīs un vienmēr būs Krievijas balss Eiropas parlamentā. Ja? Bet, piemēram, tas pats Nils Ušakovs, Aldmiris Amerikas, viņi strādā sociāldemokrātu lielajā grupā. Kas veidos to vairākumu ar jums? Iepriekšējā sasaukumā bija ievēlēts no saskaņas saraksta Mamīkins, kas gan jau pēc tam kļūta vairāk par Latvijas-Krievas Savienības deputātu. Kā jums šķiet ar tiem diviem deputātiem, vienas koalīcijas ietvaros, kāda varētu veidoties tā sadarbība? Nu, tas ir viņiem jāparāda, jo šobrīd neviens to nevar pateikt. Tā ir viņu paša izvēle, vai viņi tiešām ieņems sociāldemokrātu tradicionālo pozīciju, un tad sadarbība ir iespējama, izņemot atsevišķos tur revizionistiskos jautājumos, kas ir saistīti ar nodokļu paaugstināšanu, sociālo kontroli un tā tālāk, ja, kas labējiem politiķiem un, manuprāt, liberāļiem arī nav pieņemami. Ja. Bet, ja viņi turpinās kopt attiecību lauku ar Maskavu Eiropas parlamentā, nu, tad kāda tur sadarbība šajā jomā iespējama? Nekāda, tāpēc, ka tikko Eiropas padoma pagarināja sankcijas Krievijai gan par Krīmas aneksiju, gan arī par iebrukumu Austrumu Ukrainā. Nu, tagad ir aktuāls arī cits jautājums par Krieviju un delegācijas, ka viņiem atjaunoja balsstiesības, par ko tagad arī lausti šķēpumi. Tas ir nožēlojams jautājums. Tas tiešām ir nožēlojams. Mums vakar politiskā grupā kādreiz bija par to saruna, par to, ka nu, kurā virzienā tad mēs dodamies arī attiecībā uz to dokumentu, kurš jums noteikti arī pazīstams proti. Nu, kā saka, mājas uzdevumi nākamajai Eiropas komisijai. Jā. Tur nu, mēs no Baltijas puses ļoti aizstāvējām to, lai tur būtu krietni skaidrāk pateikt, kādus mēs gribam redzēt Eiropas Savienības attiecības ar Krieviju. Piemēram, tur arī, arī ar Ķīnu, protams, jā, bet nu, Krievija šajā gadījumā kļuvusi aktuāli tieši tāpēc, ka Eiropas padomes parlamentāra asamblēja pēkšņi ņēma un atjaunoja Krievijai balsstiesības, kaut arī Krievijas attieksmē pret to, kas notiek, nekas nav mainījies pēdējos piecos gados. Vakar, piemēram, ir Ukrainas robežas ir bijuši 37 incidenti. Un tieši tā, kā tad risināt šo situāciju, ka no vienas puses mēs pagarinām, Eiropas Savienība pagarina sankcijas, mēs runājam par ļoti stingru ārpolitiku un stingru nostāju, un otras puses sako šādu soļu, kā tad... Nē, Eiropas padomes parlamentārā asamblēja nav Eiropas Savienības institūcija, tā ir tāda organizācija, kurā ietilpst arī tādas valstis kā Armēnija un Azerbaidžāna, līdz ar to tur viss, kas var notikt. Valstis, protams, taisnība, jā, nu, tur es domāju, ka ļoti daudzās grupās ir cilvēki ar savu atsevišķo viedokli attiecībā uz Krieviju. Laikam gan jāsaka, ka paldies Dievam, viņi nekur gandrīz nav vairākumā. Bet tas, ka ir šādi Krievijas nu, simpatizanti vai Krievijas sapratēji, tas ļoti bieži ir saistīts, ir individuāli, kā Ivar saka, un tad ir atsevišķas valstis, kas ir savas ekonomiskās vai enerģētiskās saistības dēļ vai kaut kādu vēsturisko pozitīvo atmiņu dēļ,
kurām ir tradicionāli pozitīva attieksme pret Krieviju, vai arī tad izlikties neredzam, kas patiesībā ir nodarīts. Ja? Nu, tādas valsts ir arī Eiropas Tautas partijā. Ja? Bet tomēr, ja salīdzina ar to, kā tas bija 2014. Gadā, un kā tas bija jau parlamentam beidzoties, jo Krievijai arī ir ārkārtīgi liela prasme sev šaut kājās. Tas Skripal indēšanas gadījums, ja? Nu, un jaukšanās lielvalstu vēlēšanās, tur viņi pārgāja pār tai svītrai, ko valsts ir gatavs norīt savu ekonomisko vai kādu citu interešu vārdā. Un tā, piemēram, tās pozīcijas papīrs, ko Eiropas Tautas partija pieņēma 17. Gadā, viņš kļuva par pamatu tai rezolūcijai, par Eiropas Savienības un Krievijas federācijas politiskajām attiecībām, ko man bija iespēja rakstīt un arī tātad vadīt sarunas ar citām politiskajām grupām, ko beigās pieņēma 2018. Gadā. Un tad tas, kopumā jūs sakat, tās tie noskaņojumi, kas simpatizē Krievijai, aicina atcelt sankcijas, tas viss ir noņemts no dienas kārtības. Ne, tas nav noņemts. Šie noskaņojumi ir, bet gadījumā viņi nav vairākumā. Un tas ir viens no Baltijas valstu un arī Ziemeļu valstu deputātu tādiem sadarbības bastioniem, izņemot Somiju, jo Somija šajā ziņā tiešām ir kaut kāda īpaša pozīcija viņiem. Un tāpat Polija un citas Austrum Eiropas valstis, šī rūpīgā pārējo kolēģu pieskatīšana, lai viņi nekļūst par Krievijas šarma, es teikšu pēdiņās, ja gūstekņiem. Un to mēs konsekventi darām, un tam ir veltīts, nu, es strādāšu ārlietu komitejā, un es tam veltīšu īpašu uzmanību, kādas būtu Krievijas attiecības ar Austrum partnerības valstīm. Ja. Mēs tikko redzējām, kā viena Krievijas deputāta apsēšanās spīker krēslā Grūzijas parlamentā var radīt politisku krīzi Grūzijā, ja, un nacionāls nemieris. Bet tad precizējot, pat ja Ždanukas kundze arī nonāks frakcijā vai grupā, kas būs pozīcijā, jūs neredzat iespējas, kā jūs varētu rast kopīgu valodu? Nu, tādā ziņā jau Eiropas Savienība nav tīri parlamentāra iekārta, ka tur būtu kaut kāda skaidra pozīcija un skaidra opozīcija. Un, nu, tur daudzās grupās ir dīvaini cilvēki, bet tas, ka pret jebkādām šāda veida iniciatīvām ir vienkārši atklāti jāvēršās, tas ir nepārprotams skaidri. Un runājot par diskusijām, kas saistītas ar Eiropas komisijas veidošanu, par tiem iespējams vadošajiem amatiem, vispirms Latvija ir izvirzījusi Eirokomisāru amatam arī līdz šim, kas ieņem šo amatu, Valdi Dambrovski. Kā jums liekas, viņš pašlaik ir viceprezidents, vai viņam spēs saglabāt tādu ietekmīgu amatu Latvijai, vai tas būs grūtāk pašlaik? Maika, noteikti. Man prieks to dzirdēt. Nē, es nedomāju, es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc, lai Dombrovski kaut kā šajā brīdī ņemtu un degradētu un piešķirtu viņam kaut ko mazāk. Nu, cits jautājums, protams, ir, nu, redz, kas ir par lietu. Par partijas vienošanos, kuram vispār būs tie galvenie un atslēgas amati, es domāju. Jā, nē, nu, no sākuma, protams, ir jāiegūst kaut kāda vienošanās par tiem četriem lielajiem amatiem. Nu, jā, ja mēs skaitam banku vēl iekšā, vai ne? Un tad, ja tas ir izdarīts, tad tādā gadījumā jau vairāk uz rudens puses, tas droši vien ir kaut kāds, vai ne? Septembris, oktobris, kad jau... Nē, faktiski jau augustā. Jau augustā sākās tas, ka dalība valsts izvirza tos... Dalība valsts izvirza jūlijā, un augustā tad, viņi sāk gatavoties, un tad tie portfeļi ar tur sāk jau... Nu, tur gan Dombrovskiem ir ārkārtīgi vienīgais tāds joks, kas ir pēdējā laikā kaut kur cirkulējis, ka Dombrovskiem piemīt ārkārtīgi daudz labu īpašību, tikai viena gan nepiemīt, viņš, diemžēl, nav sieviete. Jo mēs zinām, ka nākamajā Eiropas komisijā šim te... dzimšu līdzsvaram būs samērā liela nozīme. Tas nekādā gadījumā viņu nediskvalificē, bet ir skaidrs, ka tas spēlēs kaut kādu lomu. Bet es gribu teikt, ka katrā ziņā, ja tas būs Eiropas Tautas partijas pārstāvs, kas kļūst par komisijas prezidentu, ja, nu tad ir garantēt, ka Valdi Dambrovski ietekme saglabāsies tā pati. Jo tā vai tā, ja mēs tā reģionāli paskatāmies, ja, vienam viceprezidentam ir jānāk no Ziemeļvalstu Baltijas reģiona. Ja, un šobrīd nu, nav jau zināms, kas ir tie pārējie, bet Dambrovskis it īpaši pēc tam, kad Anglijas komisārs nolika savu monetāro portfeli, viņš ir pierādījis, ka viņš var
novaldīt šo ārkārtīgi grūto jomu, gan Itālijas, gan Grieķijas krīze, gan daudz citi viļņojumi, un ļoti profesionāli un bezkaislīgi, un ka viņš ir nevis konflikta pālsinātājs, bet gan konflikta, tā teikt, nu, pragmatizētājs, ja, jebkurās sarunās ar valdībām. Bet, ja mēs runājam tieši par komisijas prezidentu, pašlaik ir tā diskusija par to, vai Vēbers, kurš bija Eiropas Tautas partijas kandidāts, vai viņam būtu jāieņem šīs amats, tur ir tādas politiskā... Šis nav personīgs jautājums. Ja? Šis ir jautājums par to, cik caurspīdīgi mēs vēlamies šo komisijas prezidenta nozīmēšanas procesu. Jo līdz pat, es teiktu, līdz pat Junkeram, tas bija ļoti necaurspīdīgs. Viņi tur sanāca, kaut kur kaut kas notika un pēkšņi nāca klajā ar vienu vārdu. Un padomu vēlās atgriezties pie šīs mudžināšanas. Ja? Tajā pašā laikā tā procedūra, ko piedāvā parlaments, ir ļoti caurspīdīga. Gan Timermanu, kas ir no sociāldemokrātiem, gan Weberu no Eiropas Tautas partijas, abi divi tika izvirzīti Eiropas sociālistu vai tā, kristīgo demokrātu partiju kongresos. Tātad visu nacionālo valdību, nevis valdību, bet partiju dalībnieku piedalījās šajā balsošanā. Bet jūsuprāt, tad no Eiropas Tautas partijas, ja ieņems šo amatu jūsu grupas tad pārstāvis, tad tam jābūt Vēberam vai nav jābūt Vēberam? Tam ir jābūt Vēberam, jo viņi ir izvirzījis kongresu. Ja? Un šobrīd arī tāda ir Eiropas parlamentā Eiropas Tautas partija grupas nostāja. To mēs vēlreiz vakar visi kopā apseprinājām un pie tā mēs paliekam. Un arī Eiropas Tautas partijas valdība nostāja ir ļoti līdzīga. Tā problēma ir, ka šobrīd mums ir mazāk valdību galva vadītāji nekā iepriekšējās. Un tur ir divas līnijas. Viena saka, mēs esam pret vispārvadošā kandidāta, principu kā tāda. Otra līnija ir, mēs esam parvadošo kandidātu, bet pret Vēberu. Un tas pagriež to ļoti personīgi, jo ir diezgan loģiski, ka lielākās frakcijas, tas, kas tie, tā politiskā grupa, kas iegūst lielāko skaitu, ka viņi iet uz priekšu ar savu kandidātu. Ja? Ja šo principu grib sagraut, kā to vēlās Makrons un Višegrads grupas valstu vadītāji, ja? Tad mēs atgriežamies atpakaļ, pie tās mudžināšanas, ja? Ka tur kaut kur kuluāros kāds kaut ko, un zini, man ir, es teiktu, Krists Patens, bet Širaks saka Ferhofstads, ja? Un beigās ir Prodi, ja? Un tad Prodi arī nē, nu tad Barozu, ja? Es teiktu, ka lielos vilcienos piekrītot, bet vienlaikus ir diezgan skaidrs, ka mums ir runa par mazliet atšķirīgiem principiem, jo viena no tām lietām, protams, ir tā, ka tā runāšana kuluāros vienmēr ir bijusi. Arī pagājušajā reizē, kad bija nu, tas pirmais Špicena kandidāta piedāvājums 14. Gadā, nu, tad jau bija diezgan skaidrs, ka Junkeram ir atbalsts padomē, un tāpēc viņu varēja ļoti eleganti izvirzīt kā Tautas partijas Špicena kandidātu. Nē, Ivar, tev kalendārs sajūtas. Es tur biju, un es to visu prīmā atceros. Junkeram tieši padomē nebija atbalsts, un tikai tāpēc, ka viņi Dublinā izvirzīja, tad pamazam un lielākā no visām dāmām pateica nē, un tad Vēbers brauc pie viņas un teica, ka parlaments nebalstās. Bet vienlaikus viņam bija vismaz kaut kāda izpildvaras pieredze, kas ir galvenais pārmetums Vēberam, ka viņš jau ir nu, ļoti cienījams, bet lielākoties bijis tikai parlamentārietis. Un līdz ar to Žats valdības Delos. Viņu negrib ņemt pretī. Jā, vēsturiski viss, kas ir bijis. Eiropas komisijas prezidents bija bez jebkādas izpildvaras. Ir viss visādi bijis. Tagad tas nav kriterijs. Bet no otras puses nu, ir skaidrs, ka acīm redzot, nu, to mēs no Latvijas pieredzes zinām, ka nevienmēr tā lielākā frakcija uzreiz dabūna premjeru, vai ne? Un tādā ziņā līdzīgi tas grozies, kā grib šobrīd notiek arī Eiropas parlamentā, ka mēs redzam, ka no Eiropas Tautas partija ir cienījams
kandidāts, bet tas nenozīmē, ka visi tā ir uz gatavu uzreiz viņu pieņemt. Līdz ar to, nu, raudzīsimies, jā, kā bet, tas notiek. Es gribēju pajautāt, vai jūsuprāt, tad Eiropas Tautas partijai ir jāieņem šis vadošais amats, vai ņemot vērā gan to, ka viņi zaudēja mandātus, varbūt ir jāpadomā par citas grupas prezidenta komisijai. Tieši tā, ir jāpadomā. Vismaz pārmaiņas pēc. Tas būtu dīvaini, ja mēs negribētu padomāt par Margaret Vestager, kas ir arī pietiekoši cilvēks ar garu komisāru pieredzi un augsti vērtētu komisāru pieredzi, kurai, nu, ir iespēja ienākt šajā situācijā, jā, bet, kā kompromisa kandidātam, kā viņa, vai ne? Tādā pašā situācijā kā Vestager, šodien ir vēl vesela virknes pilktu Eiropas politiku. Tur var saukt Barnier un no viens vietas. Bet ir tikai divi. Ne, viņi nav. Viņi ir viena no tās grupas. Viena no grupas, jā. Kas jums tur ir, jā. Un tas, ko Ferhofstads izdarīja, bija augstākā mērā neglīt. Visu laiku aizstāvēdam šo principu. Pēkšņi, tad, kad bija tuva smārža tam darījumam ar Makronu, viņš nolec no tā. Nu, Ferhofstads tam ir pašam savu tikai karjeru, divi vadošie kandidāti, kas ir skaidri izvirzīti. Un sociālisti pagājušo nedēļu beidzot sāka saprast to, ka mēģinot norakt Vēberu, viņi faktiski noroka arī Timermanu. Un es uzskatu, ka tas nav godīgi, jo Timermans ir spošs politiķis, ja? Un viņš ir arī tieši tāpat kā Vēbers, viņš ieguldīja ļoti lielu darbu savā kampaņā, apbraukādams tāpat kā Vēbers, tiekoties visās valstīs un tā tālāk. Ja? Un vēl ir ļoti interesanti, ka tikko nāca Ipsos aptā uz dati klajā, kur ļoti skaidri uzdeva jautājumu, vai eiropieši dažādās visās valstīs, ja, vai viņi atbalsta šo vadošā kandidāta principu. Un ziniet, jā, lielākā daļa, sākot no 96 līdz 87% atbalsts. Bet paskatieties, kādas sanāk pie mums kaut vai diskusijas, lai arī tās grupas ir salīdzinoši, bet tas, ko, līdz ar to es gribētu tas, ko pajautāt, vai jūsuprāt tā diskusija par vadošajiem amatiem vispār Eiropas Savienībā noslēgsies diezgan raiti, vai tā būs ļoti gara šoreiz un varbūt netipiski gara? Šķiet, ka viņa būs netipiski gara kaut vai tikai tādai, ka ir tagad četras tās proeiropeiskās grupas, kuras šobrīd mēģina vienoties. Un tur, protams, viens stāsts ir tas, ko mēs runājam par parlamenta grupām, bet otrs stāsts ir par Eiropadomes grupām, kas absolūti netipiskā variantā nāk kopā svētdienā pirms parlamenta pirmās plenārsēdes, lai mēģinātu tomēr kaut kā panākt. Jo, redzi, ja mēs raugāmies uz šo vadošo amatu grupu kā kopumu, tad tas nozīmē, ka Eiropas parlamenta prezidents, kurš ir jāievēl vienā no pirmajām plenārsēdēm, gal galā arī ir viens no tiem amatiem. Tad, ko mēs vēlam, ja mēs nezinām, kas notiks tālāk, tā ka tas var ievilkties. Jā, bet es gribu vēl no tādām aizkulišu lietām pievērst uzmanību tam, ka faktiski tikai iepriekšējā nedēļā liberāļu grupa ar savu jauno nosaukumu ievēlēja sev vadību. Arī sociālistiem gāja ļoti lēni un reālās sarunas starp parlamenta politiskajām grupām ir tikai kopš nedēļas sākušās. Pirms tam viss bija aizņemt ar sevi un, nu, un tur kaut kā arī vēl kaut ko dalīt. Turklāt paralēli vēl ir runa par to, ka vēl jau ir, tā teikt, uz galda ir komisiju priekšsēdētāji, vakarā ir vienošanās panākt par to, kurai grupai, kuras komisijas priekšsēdētājs un tā tālāk. Ja. Tas viss tā parlamenta nu, struktūrēšana pēc vēlēšanām, tas ir tāds ļoti piņķerīgs un sīkumains process. Un Eiropas parlaments ir relatīvi caurspīdīgs tajā ziņā, ka viss notiek saskaņā, izņemot nu, tos dažas spicas lietas, ja, saskaņā ar izskaitļotām formulām. Ja. Vienīgais, ko tev visu laiku ir jāsēž, un man tas nākam nedēļ būs jādara, tev ir visu laiku jāreģistrē, ko tie citi jau ir paņēmuši. Un tad, kad tu nonāks līdz savai vietai, jo iepriekšējo reizi mēs bijām ļoti augstā vietā, mums bija 4 deputāti, tagad mēs saucam 71. Ja? Tad, vai ne? Nu. Bet tad kopumā runājot arī par to, ka tas sarunas var būt ilgas, tad tas var būt arī daļ tā, ka ir daudz vairāk sadrumstalots tas parlaments, arī lēmuma pieņemšana kopumā varētu būt apgrūtināta Eiropas parlamentā turpmākajā darbā. Vai jūs tā neprognozētu?
Es domāju, ka droši vien, ka ja runā par to komiteju līmeni, mm-hmm. tad tur jau vienmēr ir bijušas samērā raibas tās grupas. Līdz ar to, nu, es domāju, ka mēs strādāsim pietiekoši konsolidēti, jo šobrīd jau nav tas mirklis, kad varētu vilkt kaut ko garumā un vienkārši principu pēc kaut ko negribēt. Es domāju, man gribētos cerēt vismaz, ka skaidrība arī par tiem lielajiem amatiem nebūs kaut kad nenormāli vēlu, ka viņi būs vēl kaut kad nu, šovasar, teiksim tā. Jā, nu tur ir tāpēc tā kalendāra, ka ja mēs jūlijā netiekam skaidrībā, kas ir komisārs, tad komisijas priekšsēdētājs, tad komisija vienkārši ievilksies. Jā, šī komisija turpinās strādāt, bet tas nav arī nekas dramatisks, jo tā ir bijis vairāk kārt, un mums, piemēram, mēs te Latvijā nesam skatījāmies vienu premjeru kandidātu, nosauc otru premjeru kandidātu, un tas neizveido, un tad trešais izveido. Nu, šeit tik traki nebūs, tad, kad nosauks, tad nebūs. Izveidos, bet galvenais ir tikt pie tā, lai nosauc. Un tā problēma ir, ka nepietiek ar to, ka nosauc tikai padomi. Ja? Jo, ja parlaments nebalsos par to kandidātu, tāpēc tās sarunas ir tik sarežģītas. Jo, piemēram, Eiropas Tautas partija, mēs ļoti stingri esam nolēmuši, ka mēs nebalsosim tajā gadījumā, ja tas nebūs Manfrēds Vēbers. Bez mums ir ļoti grūti. Kas atkal sarežģīs viss turpākās. Latvijas valdību veidošanas scenāriju. Nu jā, teiksim tā, nu, jo tuvāk nāks rudens. Jo lielāk kļūs piekāpība arī no politiskām arī, grupām. Arī Latvijas, ne, ja, bet ne tikai no Eiropas Tautas partijas, jo redziet, mēs gribam tikai vienu vienīgu amatu. Pārējie četri ir pārējiem. Šajā sasaukumā, pat cik mēs bijām tie lielākie, mums bija komisijas priekšsēdētājs, parlamenta un padomas priekšsēdētājs. Paliek brīvs padomas priekšsēdētājs un paliek brīvs arī parlamenta priekšsēdētājs un Eiropas centrālās bankas priekšsēdētājs un es aizmirstu, kas vēl tur ir. Ja? Vienkārši jautājums jau arī par interesam, ko mēs dzirdējām no citas grupas pārstāvju, jūs sakat arī gribētu neatteiktos no komisijas priekšsēdētājā, nu, jā, bet kas ir loģiski tieši, un kas ir tieši tāda kā, kādas kompromises iet, jo ilgāks laiks pārdomām, jo realitātes sajūta tad kļūst visiem tāda. Un otra lieta, protams, ir tas turpinot to, ko jūs teicāt, proti, jūs gribat vienu amatu, bet jūs viņu gribat vienu noteikti konkrētam cilvēkam, vai tur būtu iespējami kaut kādu Nu, redziet, tas no, tā problēma, redziet, ir tā, ka ja būtu vispār tikai Eiropas Tautas partijai un nebūtu šī kongresā izvirzītā kandidāta, ja, nu, tas drusciņi ir arī apsmieklis visiem tiem cilvēkiem, jo nebija jau tā, viņš jau nebalotējās viens, balotējās jau divi cienījami kandidāti. Bet un viens tomēr dabūja lielāko vairākumu, un otrs dabūja, domāju, 35% vai kaut ko tādu. Es tomēr gribētu atgriezties tad pie darba jau Eiropas parlamenta tagad. Jā, visi šī amatu jautājumi būs atrisināti. Tad tas, ka mainījās bišķiņu vairākuma tas un spēku samērs, nevis bišķiņu, bet diezgan ievērojami, tas neko nesarežģījis darbā un jūsuprāt tas darbs ritēs raiti? Es domāju, ka darbs ritēs pietiekami raiti, jo tas četru proeiropeisko partiju kodols paliek. Vienīgais, kas man dara raizes, kā mēs tiksim galā ar šo nepieciešamību, ko visi apzinās, risināt klimata problēmas, jo zaļajiem tā ir viņu darba kārtības galvenais punkts, savukārt mums ir darba vietas, inovācija un šie ekonomiskā izaugsme. Un tur bieži vien, ja lietas sasteidz, tas rada kolīziju. Un tur par būs tā lielākā problēma. Par darbiem un prioritātēm mēs vēl parunāsim, bet es gribētu jautāt, vai jūsuprāt šajā sasaukumā, šajā pilnvaru laikā Eiropas parlaments vai Eiropas komisija, par ko jau ir uzsākusi diskusija par iespējamām reformām un pārmaiņām pašā struktūrā, pašā Eiropas Savienībā, vai šī diskusija varētu noslēgties un nonākt arī pie kaut kādām konkrētām reformām, jūsuprāt? Es domāju, ka ļoti interesants dokuments būs tas, kurš joprojām top un ir tādā melnraksta variantā. Proti, tas ir šo četru
pro-eiropeisko grupu mēģinājums vienoties par uzdevumiem nākamajai Eiropas komisijai. Tur ir iekšā ārkārtīgi daudzas lietas, par kurām notiek ārkārtīgi intensīvi strīdi. Viena no tām jau šeit ir tie zaļie akcenti, bet tur ir vesela virkne ar citiem akcentiem, kas ir nemazāk problemātiski. Nu, klimats jau ir prioritāte mums visiem. Jautājums, cik mēs radikāli uz to ejam. Digitalizācija ir jautājums, kas ir tikpat labi. Tāpat tās, nu, ko tad mēs darīsim ar to kopējo ar uzņēmumu ienākumu nodokļu harmonizāciju un tamlīdzīgām lietām. Tas vēl viss stāv priekšā un nu, vajadzētu vismaz kaut kādu tuvāko pāris nedēļu laikā formulēt to tekstu, lai tad arī pilsoņi redzētu, nu, ko tad šīs četras grupas grib un ko viņas sagaida no komisijas. Bet šī ir pirmā reize, kad vispār parlaments mēģina šādu programmatisku dokumentu radīt. Ja? Jo nu, nekad nav bijis, kā jau jūs sākumā teicāt, agrāk pietik vienoties socialistiem ar Eiropas Tautas partiju, un mēs gājām uz priekšu. Ja? Bet tā problēma, es domāju, ir, ka Eiropas parlaments jau nav vienpersonīgi lēmējis. Visi lēmumi top kopā ar komisiju, ar padomi. Ja? Un tad vēl ir komisija, kas nāk ar savu likumdošanas iniciatīvu. Un tie trialogi, tīpaši šajā pēdējos divos gados, ja, parasti pirmie paiet tā mierīgi, un tad iekrājās tās neatrisinātās lietas. Viņi bija ļoti dramatiski. Un tajā dramatismā ja, ir vēl klāt tas, ka ir valstis, kas bezkaunīgā kārtā uzspiež pārējiem ar diezgan nelielu ja, tādu, dažādām manipulācijām pilnīgi nepieņemamas lietas. Ja. Jo es nekad neaizmirsīšu to nenormālo cīņu, kas bija par auto pārvadātāju, par auto pārvadāšanas noteikumiem, tā primitīva, tā ir direktīva, ja, no mums pie tās visvairāk, vistiešāk strādāja Roberts Zīle, bet tas veids, kādā Francija, divreiz transporta komitejā tas tiek noraidīts, bet viņi iet trešoreiz apējot transporta komiteju uz tieši uz parlamentu. Viņi atrod vienu procedūrā, vienu caurumu. Ja? Un tā būs tā trešā kolīzija. Viena ir komisija padome, un tad ir parlaments un nacionālās intereses. Jo, piemēram, pēdējā padomē izņēma ārā termiņu par 2050. Gadu bez oglekļa emisijām, lai vispār būtu. Tāpēc, ka veselai virknei valstu, Polijai, tur Višegradas valstīm, ogļīgu ir ekonomikas pamats. Bet runājot vēl par tam programmatiskajiem uzstādījumiem, es gribētu samērāt nu, tādus īsi pajautāt jums un pēc tam tad pāriet pie jūsu konkrētām prioritātēm jau darbā. Pirms vēlēšanām, lasot Latvijas partijas programmu, es daudz runāju par nodokļu harmonizāciju vai arī vienādošanu kaut kā proporcionāli minimālajai algai un nodokļu jautājumiem. Kā jums šķiet šajā sasaukumā? Tas ir iespējams par to runāt, diskutēt vai vienoties? Nu, tas ir arī viens no tiem punktiem, kas ir aplūkot šajā dokumentā. Vai mēs gribam vienotu minimālo algu vai kaut ko tam līdzīgi? Drīzāk nē. Tā ir, man liekas, ka galvenie, kas to bija, ir šajā gadījumā sociāldemokrāti, kas to dara. Nu, vai līdz tam nonāks, nu, gal galā savulaik ir pat Merkel, es atvainojos par to runājusi. Tā ka viss, kas var notikt. Bet jebkurā gadījumā tas ir strīdīgs jautājums. Jā. Un jūs drīzāk prognozētu, ka nevienosies? Nevienosies. Par to vienkārši nav iespējams vienoties. Jūsu viedoklis? Es domāju, ka tas nav bezcerīgi, bet dzīvosim, redzēsim. Tad atkal bija viens no jautājumiem būtiskajiem arī bija tad klimata jautājums. Jums šķiet, ka tas ir vēl strīdīgs jautājums. Tur grūti pašlaik prognozēt, cik radikāla būs tā jaunā nostāja. Ne, nu neapšaubām, ka Eiropas Savienībai ir, es teiktu, ambīcija un ir arī pienākums uzņemties vadošo lomu klimata sarunās globāli. Tāpēc, ka tas, kas notiek Ķīnā un kas notiek arī Amerikas Savienotajās valstīs, ka viņiem izstājoties no Parīzes vienošanās, tas ir ļoti slikti. Ja? Un tāpēc vismaz Eiropai šeit iekšēji ir sevi jāsakārto. Bet to nevar darīt tā nocērtot brutāli. Ja? Tagad būs trīs ideālās valstis un pārējiem jābūt tādiem kā viņiem. Un tas nav to iespējams. Nevar darīt tikai Eiropas iekšēnē, jo viena liela tēma, kā izskatās, būs jā. Noteikti tas, cik lielā mērā mēs sagaidām šo pašu ekoloģisko
un klimata pārmaiņu prasību ievērošanu no tiem spēkiem, pirmkārt Amerikas, Ķīnas, Indijas, ar kuriem mēs tirgojamies. Proti, citādāk ir tā, ka mēs paši no saviem uzņēmējiem prasām, lai viņi ir šausmīgi ekoloģiski, gan attiecībā uz emisijām, gan attiecībā tur uz piesārņojumu un to aprites ekonomiku un tā tālāk. Savukārt no ārienes mēs esam gatavi pieņemt jebko, kas tiek ražots neekoloģiski. Nē, mēs neesam gatavi, bet jebkurā gadījumā tās normas attiecībā uz klimata pārmaiņām ārējā tirdzniecībā ir pietiekoši aktuāla tēma. Jā, bet es domāju, ka tagadējā tarifu kara situācijā tā ir lieta, ko ir gandrīz neiespējami panākt. Ja? Un attiecībā uz Amerikas Savienotajām valstīm, ne attiecībā uz Ķīnu, mums nav tik spēcīgi spiedienu instrumenti. Un tāpēc es domāju, ka diplomātija būs, bet vai būs rezultāti, jo droši vien Trumpa ievēlēs otrreiz, jā. Nu, iespējams, ka Ķīna tuvākajos gados pats sāks attapties, ka viņi paši iedzīvotāji no smoga un drausmīgā piesārņojuma vienkārši smagi cieši, jā. Jo pirmās pazīmes jau tādas ir, bet, nu, labi, tad redzēsim, kā tas beigsies. Vēl viens jautājums, kas var nonākt, nu, kas nevis var nonākt dienas kārtībā, Brexits tā joprojām arī nav atrisināts. Kā tad jūs prognozējat, kā tur būs vēl lielas diskusijas, vai nav vienošanās un nav vienošanās, tā arī paliks? Nu, Briti sevi dzēna strupceļā joprojām, tāpēc, ka, okay, pat tad, ja viņi ievēlēs parlaments ievēlēs Boris Johnson pa valdības vadītāju, arī tad tas jau to spēku samēru nemaina, vienkārši būs atkal tā bļaustīšanās, krēklaplēšana, rezultātā gaidīt, ka Eiropas Savienība izrādīs viņiem kaut kādu milzīgu pretīm nākšanu un pārakstīs pilnīgi visu, tikai tāpēc, lai viņi varētu izstāties tā, kā viņiem patīk. Arī nav nekāda pamata. Bet nav jau nemaz zināms, kā viņiem patīk, jo viņiem Jā. Ir pilnīgi, tā kā parlaments, viņiem bija kaut kā 4-6 balsojumi par šo tēmu. Nevienā balsojumā viņi nedabūja vairākumu. Viņi pašlaik ir kaut kādā tādā savā burbulī. Ja? Nu, droši vien viņi domā, ka tā sala atrodas uz Marsa. Ja, un tai vairs nav nekādas saites, izņemot ar Ameriku, vēl ir kanāls ja, palicis. Bet tas tiešām būs ļoti dramatiski. Tāpēc, ka Eiropas Savienība tiks vainot visos antibritismā, visos iespējamos grēkos. Bet tajā pašā laikā, nu, jau sākot ar Kamerona, mēs darījām visu, lai viņu muļķīgajiem idejai, ka jārīko referendums, ja, lai viņam piedāvātu tādu paketi, ar kuru viņš, bet mēs nevaram laust arī Eiropas līgumus, jā, ar kuru aizvijot atpakaļ, viņš kaut ko varētu cerēt dabūt, bet nevar divus gadus lamāt Eiropas Savienību un tad divos mēnešos cerēt, ka tagad, kad es runāšu labu, tad visi sapratīs un nobalsos par. Tad pie jūsu darba prioritātēm. Jūs būsiet pirmoreiz ievēlēts Eiropas parlamentā. Tas galvenais, uz ko jūs plānojat koncentrēties šajā sesijā? Es esmu saņēmis apstiprinājumu savām divām komitejām, un tās ir ITRE, respektīvi šī rūpniecības, pētniecības un enerģētikas komiteja, kas ir tāda nu, pietiekoši Latvijai nozīmīga tematika tieši attiecībā raugoties gan uz enerģētiku, gan, protams, primāri arī tas, kas man arī tika runāt, mums kampaņas laikā proti par šo pētniecības naudu, jo ir skaidrs, ka tā plaisa pētniecības un inovācija ziņā starp tām saucamām vecamām un jaunajām dalībvalstīm ir milzīga. Tā ir prioritāte. Otra ir IMCO, kas ir iekšējā tirgus, kur tad notiek ar visiem šiem standartiem, tā skaitā arī ar digitālā vienotā tirgus jautājumiem darīšana. Tas ir nu, tēmas kaut vai tādas, lai mēs varētu droši iepirkties internetu veikalos citās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Nu, tas ir apmēram tās. No IMCO jūs sastapsieties ar to nemitīgo, jo es pirmajā sasaukumā es strādāju IMCO. Ja? Cīņu starp skaistajiem vārdiem par vienotā tirgus globālajām stratēģijām un blā, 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 un reālo protekcionismu. Jā, nu, kur tas teiciens ir tāds, ka vienīgi galvenā un vienīgā cīņa šajā komitejā ir, lai vienotais tirgus patiešām būtu vienots, vai ne, jo citādāk tas ir iespējas mazāk nevienots. Bet jūs personīgi, kādus jautājumus jūs gribētu rosināt vai veicināt diskusiju varbūt par kādiem konkrētiem risinājumiem vai konkrētiem kaut kādiem soļiem, iniciatīvām? Nu, pirmā tēma, protams, šajā
pārskatāmajā līdz 21. gadam ir daudz gadu budžets, kas saistās nu, ar to, kā tieši attiecībā uz šo apvāršņu. Apvāršņas Eiropa, kā saucās tā lielā pētniecības problēma, pēc kādiem principiem tur tiek dalīta nauda. Tur kaut kādi pamat principi ir noteikti, kādā veidā mēs viņus pielāgojam reālajiem procesam. Un jūs ieskatā tādas labvēlīgas Latvijai pozīcijas izdosies noturēt vai varbūt vēl uzlabot to situāciju diskusijās par budžetu? Bet nu, tāpēc jau es tur dodos, lai darītu visu, kas ir manos spēkos, lai panāktu to. Jā, un es domāju, budžeta jautājumā tur nu, mēs tiešām strādāsim ļoti vienoti, ne tikai mēs deputāti, bet kopā ar valdību un tātad padome, ja, un kopā arī ar komisiju. Un tāpēc ir tik svarīgi, pat ja Dambrovskim nebūs gluži tāds portfels kā tagad, viņa zināšanas un viņa kontakti jau nekur nav palikuši. Ja. Tā kā tas būs ļoti svarīgi, un šobrīd izskatās, ka salīdzinoši mēs esam pietiekami, ņemot vērā to reālo samazinājumu, Brexitu un arī citas prioritātes, kas tagad ir. Mēs esam pietiekami daudz noturējuši. Nu, mums vēl stāv priekšā kauja par lauksaimniecības budžetu. Ja? Tāpēc, ka tā bija tik intensīva jau šajā parlamentā, ka tā ir vienīgā komiteja, kas nepieņēma savu budžeta priekšlikumu, nenobalsoja par to, jo iepriekšējā parlamentā mēs ļoti gribējām dabūt gatavu parlamentu pozīciju par budžetu tieši tāpēc, ka mums bija bažas par vēlēšanu rezultātu un tad vēlēšanos pārskatīt to visu. Nu, lauksaimniecība ir palikusi pēdējā, bet es gribu teikt, ka pateicoties mūsu tādai ļoti aktīvam spiedienam un dažādām iestrādēm, Baltijas valstīm, citiem visiem pazemināts ir līdz pat 15%, mums ir pa 4,7 pacelts. Tas nenozīmē, ka mēs esam vidējo līmeni sasnieguši. Bet tas tomēr ir maziņš, bet solis uz izlīdzināšanu. Daudz dramatiskāk būtu, ja mums tik pazemināts. Un cik es zinu, Roberts Zīle, viņš būs lauksaimniecības komitejā, un es par to priecājos, jo tā ir komiteja, kur ir pamatīgi jāstrādā. Jūs arī piekrītat, vai jūs ieguldīsiet pūles tajā, lai runātu tieši par tiešmaksājumu palielināšanu Latvijai, vai jums, jūsprāt, būtu jākoncentrējās varbūt uz citām pozīcijām budžetā? Nu, Latvijai lauksaimniecība ir vienmēr bijusi kopumā prioritāte, un līdz ar to kaut kā radikāli mainīt būtu droši vien diezgan pārgalvīgi, taču, un tas ir arī piedošana taisnīguma jautājums, kāpēc vienam tādam latviešu zemniekam vajadzētu saņemt mazāk un pēc tam vairākas kārtas mazāk nekā citās Eiropas Savienības dalību valstīs. Cits jautājums ir pirmkārt par to lauksaimniecības budžetu, cik mēs sadalām starp tiešmaksājumiem, kas nevienmēr ir. Tur par to mēs varam strīdēties kādā citā vietā, kas nevienmēr ir varbūt tas pats efektīvākais tās naudas izmantošanas veids, un tad ir tāds pa lauku attīstību, kas ir akāli nevis vienkārši, ka tu izdali naudiņu pa hektāriem, bet gan, ka tu domā, kas tur īsti notiek un kādā veidā cilvēki tajos laukos dzīvo. Jā, nu, es personīgi strādāšu ārlietu komitejā, un es strādāšu starptautiskās tirdzniecības komitejā, jo tā arī ir viena no prioritātēm, jo tagad, kad mums ir izbeigušās sarunas ar Amerikas Savienotajām valstīm par brīvās tirdzniecības līgumu, mēs esam noslēguši iepriekšējā periodā sarunas ar Japānu un sarunas ar Kanādu, mums ir brīvās tirdzniecības līgums ar Dienvidu Koreju. Tagad nākamais būtu Austrālija, Jaunzēlanda un ļoti svarīgi Merkosūras. Ja, tās ir visas Centrāla Amerikas valstis. Ja. Jo tas uzreiz dod beztarifu tirdzniecību milzīgā zonā. Es zinu, ka dažādas nevalstiskās organizācijas brīvo tirdzniecību vaino nabadzības un bagātības plaisas palielināšanā, bet faktiski tieši pretēji. Bet to ir ļoti viegli šādi teikt, pasargāsim mūsu tomātus, ja tas nekas, ka mūsu patērētājiem par mūsu tomātiem ir divreiz dārgāk jāmaksā. Nu tā primitīvi pasakot, ja. Un otra, un es arī ļoti ceru, es esmu rindā, bet es vēl neesmu tur saņēmusi atbildi, ka es varēšu drošības un aizsardzības apakškomitejā strādāt. Ja? Jo tās ir tādas trīs lietas, kas man šķiet ļoti svarīgas. Ļoti svarīgi ir pieskatīt Krieviju,
Un ne tikai pieskatīt pašu Krieviju, bet pieskatīt, ko mani kolēģi domā par Krieviju un gatavojās darīt. Ļoti svarīgi būtu, lai tām trim valstīm, Austrumu partnerības Ukrainai, Gruzijai un Moldovai, un tīpaši Moldovai tagad, kad ir neticamas krāsas valdība izveidot, kas sastāv no kristīgiem demokrātiem un komunistiem, ja, ka viņiem šis asociācijas līgums vēl kļūt par tā saucamo asociācijas līgumu plus, kas dotu vairāk tās sadarbības jomas, kas viņiem tiek piešķirts. Nu, un tad ir vēl trešais jautājums, kas man šķiet ļoti svarīgs no tādām kaimiņu būšanām. Ja. Tas ir jautājums par Rietumu Balkāniem. Mēs visu laiku sakam, mēs jūs gaidam, nākiet. Ja. Bet tajā pašā laikā tagad, kad komisijai bija pēc tam, ka Maķedonija nokārtoja savu vārdu jautājumu, un tagad saucās Ziemeļu Maķedonija, komisijai bija ļoti labs progresa ziņojums gan par Albāniju, gan par Maķedoniju. Bet vairākas Eiropas valstis, un te man pirmo nosaukšu Franciju, vienkārši neļāva padomē sākt sarunas ar viņām, piešķirt viņām kandidātu valsts status. Ja? Un mēs, kas esam tam gājuši cauri, mēs zinām, cik tas ir frustrējoši gaidīt. Ja? Viņi gaida kopš 2003. gada. Ja? Un tagad pēc tās bēgļu krīzes, ja, viss tā kā bija sarosījušies, ņemsim tos Balkānus. Ja? Bet tagad kaut kā atrast citi līdzekļi, nu, atkal var paturēt prieškambarē. Mēs skatīsimies, kā tā tad diskusija veiksies un attīstīsies, bet pēdējais gribētu tad pajautāt, vai jūsuprāt, nu, mēs jau višķi par to parunājam, par to Eiropas nākotne. Kaut kādas reformas vienošanos par reformām var tagad sagaidīt šajā sasaukumā? Pašā Eiropas institūcijā kā tādā. Eiropas institūcijās viena no tādām padziļināšanas tēmām, kas ir pieminēta arī tajā nu, proeiropeisko grupu vienošanās dokumentā, ir tas, ka ir jāveido kaut kāds alternatīvs fórums, kurā vairāk iesaistītos pilsoņi un nevis tikai politiķi, kā Eiropas parlaments. Tas ir tas pilsoņu fórums, vai kā tas tur ir. Es tikai, lai ieklausītos vairāk ne tikai, nu, kā saka, politisko lēmumu pieņēmējos, bet arī... Nu, cilvēkos tā ir viena no lietām, kas vēl attiecās uz... Bet par birokrātijas mazināšanu, ko Eiropas Savienībai daudz pārmet, par tur jūs neredzat? No Eiropas Savienības birokrātijas mazināšanu var saprast divējādi. Viena ir tā, ka tu mēģini nomazināt to Briseles aparātu, kas ir un Luksemburgas un Strasbūras aparātu, kas ir viena tēma, bet otra tēma ir par to, lai padarītu Eiropas, piemēram, procedūras šeit uz vietas vienkāršākas, kaut vai attiecībā uz tām pašām lauksaimnieku naudām. Tā noteikti jā, nu, tā ir tēma. Tā ir tēma, jā. Bet ir tā ļoti svarīga lieta, ko droši vien Ivars arī, es nezinu, kāda ir liberāļa pozīcija, bet tas ir par kvalificētā vairākuma balsošanu ieviešanu par paplašinātu šo jomu, un es uzskatu, ka tas būtu ārkārtīgi svarīgi. Jo, ja mēs paliekam ārlietās un aizsardzībā pie balsojuma, kas ir pēc vienprātības principa, mēs daudzos jautājumos nevarēsim vispār virzīties uz priekšu. Nu, un tad, protams, ejot pa šo pašu līniju tālāk, protams, ir jautājums par tiesiskuma un korupcijas lietām. Viena no lietām, par ko tiks diezgan daudz runāts, tur ir ārkārtīgi daudz par to. Nu, piemēram, mēs zinām, ka Eiropa ir ārkārtīgi daudz pārrobežu noziegumu. Tā skaitā arī smagi finansiāli noziegumi, bet Eiropai nav vienot izmeklēšanas dienestu, kas viņus spētu izmeklēt. Vakar tika pieminēta Bonnie un Clyde, kā galvenais iemesls, kāpēc Amerikā tika izveidots FBI, tikai tāpēc, ka viņi bēga no štatu uz štatu. Tagad ir arī pietiekoši daudz visādi blēži, kas braukā no vienas Eiropas valsts. Un ir tikai mūsu policija, ir lietuviešu policija, poļu policija, bet kaut kāda vienota dienesta, kas ar to nodarbotos, nav. Tas ir tas virziens, kurā no, diezgan daudz skatās. Tieši tā, jā. Jā, un ir arī Frontex. Ja, kas ir vēl viena aģentūrām, ja, kas ir jāstiprina. Un šeit es, lai arī mēs runājam par Eiropas jautājumiem, bet es nevaru to nepateikt, ka apmeklējot Latvijas robežu un klausoties, kā robežu sargi noraizējušies par to, ka pēc robežu sargu skolas beigšanas daudzi pāriet drīz vien aizsardzības spēkos, tāpēc, ka tur maksā lielāks algas. Tas ir jautājums, kas ir jāatrisina. Viņiem, piemēram, ir jādod noteikti skaits cilvēku Frontexam,
viņiem nav jautājumu, izpadot. Kas jāatrisina, kā mums šodien secinājumi ir ļoti daudz, un mēs sakosim, kā jums izdosies, lai jums veicas, lai izdosies pieņemt tikai mums, bet mums visiem. Visiem kopā veicas. Jā. Paldies, ka skatījāties. Paldies.